Ja dienā veltīs pusstundu fiziskām aktivitātēm, tev paliks vēl 23,5 stundas darbam, miegam, ēšanai un citām lietām. Ja tu būsi izkustējies, tu strādās daudz efektīvāk, jo smadzenēm ir nepieciešams skābeklis. Šodien var izmēģināt izaicinājumu, neizmanto liftu, bet saskaiti pakāpienus savā darba vietā. Ja strādā pie datora, atceries iztaipīties ik pa 2 stundām un atgādini to arī saviem kolēģiem. Pamatstāji kājas plecu platumā. Ieelpa, izelpā izklupienu solis sānis, rokas priekšā. Cēlis nedrīkst pāriet pār pirkstgalam.